socks. Labdien visiem, kas ir sanākuši līdzjutēji, klausītāji, bērni. Sāksim šodien ikgadējo koncertu, kas mums katru gadu pavasarī notiek. Daži bērni ir pirmā klasītē, kas piedalās pirmo reizi, citi jau katru gadu piedalās. Nu, šogad mums bija šī tā, ka tā gripas epidēmija dažu labu ir, kā saka, nolūzus. Viens jau piektais, kas spēlēs pārdomas, Mārķis Šubuls no 8. klases jau ir slims ar gripu, tā kā tas mums nebūs. Un es programmu nepieteikšu, visiem programmīgs ir rokās. Un lūdzu izslēdzam mobīlos telefonus un sāksim koncertu, kas ir veltīts Latvijai. Šodien mēs dzirdēsim tikai latviešu komponistu darbus. Sākam! Thank you.
Thank you.
Thank you.
tagad nelielas izmaiņas programmiņās, 33. Numuriņš, skatāmies. Sebastiāns ir saslimis, tāpēc mēs tālāk klausīsimies Līviju Bukšo ar Karlsona skaņdarbu.